Saeimas atbildīgā komisija nolēmusi virzīt uz priekšu likumprojektu pakotne par partnerības institūtu ieviešanu. Paredzēts, ka likumprojekti konceptuāli tiktu skatīti Saeimā jau šodien, savukārt galīgajā lasījumā parlaments par tiem varētu lemt 9. novembrī. Par tematu šorīt uz interviju esam aicinājuši kustības dzīvesbiedru vadītāju Kasparu Zālīti. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Nu, ilgi esam gājuši šajā virzienā, ilgi ir bijusi arī pretestība līdzīgiem likumprojektiem Saeimā. Tagad šis jaunais tiesību institūts partnerība izskatās, ka to koalīciju varētu atbalstīt. Kāda jums pašam ir sajūta? Būs vai nebūs tas atbalsts? Man ir grūti, es negribētu teikt hop, pirms tas ir noticis, bet, protams, pašlaik izskatās ļoti cerīgi. Šis jau ir 9. Mēģinājums 24 gadu laikā, tā kā es ļoti ceru, ka šoreiz koalīcija nobalsos par un arī, mums tiks pieņemts divos lasījumos šis partnerības regulējums. Ar ko šis partnerības regulējums, teiksim, maina? Kādas iedzīvotāju grupas tas varētu skart un skars, ja tiks pieņemts? Partnerības regulējums skars visus pārus, kuri ir ārpus laulības savienībā un kuri dosies pie notāra. Šī pakotne galvenokārt skara attiecības starp cilvēkiem un valsti. Šī pakotne neskar mantiskajos jautājumus un mantas jautājumus. Tā kā, piemēram, šeit ir arī ārkārtīgi nozīmīga lieta kā reģistrācija, tātad, lai pāri taptu valstī redzami. Šeit ir arī interešu konfliktu novēršanas likums. Tā kā vesela virkne, likums par iedzīvotā ienākumu nodokli, tā kā vesela virkne likuma, kas ir tiešām attiecības starp cilvēku un valsti, bet šī nav pilnīga pakotne. Mēs uzskatām, ka darbu ir nepieciešams turpināt vēl pie otrās vai pie trešās pakotnes, kas ir izsināt arī citus jautājumus, kas cilvēkiem ir ārkārtīgi. Jo kā pats esat teicis, tur tātad 70 izmaiņas likumos ir nepieciešams. Ir 70 dažādas izmaiņas dažādos normatīvajos aktos, lai viņi iedzīvinātu pilnībā. Tā kā mēs saprotam, ka šie astoņi, tas ir labs sākums, bet mums vēl ir tāls ceļš ejams priekšā. Bet kas būtu varbūt tie būtiskākie punkti, kurus vēl gribētos pievienot klāt? Viens no pašiem galvenajiem jautājumiem ir mantojuma jautājums, jo tas ir cilvēkiem svarīgi. Tā ir viena lieta, par ko mēs ļoti reti domājam. Nākošais jautājums ir vecāku un bērnu attiecības. Mums nav noslēpums to, ka vienzimuma ģimenēs dzīvo bērni. Viņi pašlaik absolūti nav aizsargāti un arī šie vecāki nav aizsargāti. Tā kā šie ir divi jautājumi un arī mantiskie jautājumi, divu personu savstarpējās mantiskās attiecības. Šie ir trīs jautājumi, kas būtu vēl jārisina, lai mēs varētu cieņpilni ieviest šo regulējumu. Taču būtiski ir uzsvērt, ka šī partnerība, tas nav stāsts tikai par vienzimumu pāriem. Nē, tas nav absolūti, tas nav stāsts par vienzimumu pāriem. Kāpēc es šeit pieminu vienzimumu pārus? Tā iemesla pēc, ka viņiem absolūti Latvijā nav nekādas aizsardzības. Latvija ir viena no sešām valstīm, kur nav nekādas aizsardzības, bet šis ir dzimuma neitrāls un savukārt pieejams ikvienam Latvijas iedzīvotājiem, diviem pieaugušiem cilvēkiem, kas neatrodas laulībā. Bet arī runājam par vienzimumu pāriem, tad mēs zinām, ka vairāk pāri ir vērsušies tiesā, lai lūgtu atzīt viņu par ģimeni. Cik daudz šādas ģimenes ir atzītas? 46 pašreizējā brīdī, tas ir turpat 50, un 67 kopumā ir 67 lietas tiesā ir nonākušas. Es domāju, ka šis skaits arī turpināsies, tā kā likuma pakotne nav pilnīga. Cilvēkiem ir nepieciešams regulēt mantiskos un mantošanas jautājumus, arī bērni jautājumus, tā kā tiesāšanās arī turpināsies. Šiem 46 pāriem, ko tas fakts, ka viņi tiesā ir atzīti par ģimeni, maina vai palīdz dzīvē īstenot labāk nekā, teiksim, tas ir tiem pāriem, kam nav nekāds ne tiesas lēmums, ne šāda partnerība pagaidām? Vienai daļai tas ir absolūti simbolisks žests, jo nevienā citā veidā jūs nevarat dabūt atzinumu Latvijas tautas vārdā, mēs jūs atzīstam par ģimeni. Tas ir diezgan simboliski, bet pašreiz arī ir pierādīts to, ka cilvēki ir nonākuši slimnīcā un partners ir devies slimnīcā apmeklēt kopā ar kabatā ņemot pašu spriedumu, parādot, kad tiesa mūs ir atzinusi, tad es varu apmeklēt savu partneri.
Mums ir arī divas ģimenes, kas ir atzītas kopā ar visiem bērniem. Viens no vecākiem, nebioloģiskais vecāks, ir saņēmis ģimenes kopšanas pabalstu. Tā kā tās ir jau reālas lietas, kas ir iedzīvinātas pašlaik. Bet, ja tieksim, šāds pāris nonāk slimnīcā, un kurš nav ne tiesas ceļā atzīts, nav šī partnerība, tad, teiksim, nav šādas saistības. Tie ir divi sveši cilvēki. Ir absolūti divi sveši cilvēki. Un neskatoties uz to, kāda dzimuma cilvēki tie ir, ja jūs neesat vai nu laulībā, vai nu jums nav tiesas spriedumu, vai cerams no 1. Jūlija šī reģistrētā partnerība, jūs esat divi sveši cilvēki. Bet vai šī partnerība tad varētu būt arī kā alternatīva tiesas spriedumam, vai respektīvi, ja partnerība stātos spēkā, vai tas atturētu arī, teiksim, viendzimumu pārus doties pēc šī tiesas sprieduma, lai viņu savienību atzītu par ģimeni? Tiem, kuriem šis tiesību kopums būs pietiekams, tie arī nevērsīsies tiesā. Tiem, kuriem šis tiesību kopums būs nepietiekams, tie varēs turpināt vērsties tiesā. Piemēram, tas ir gadījumos, ja ģimenei aug bērni. Šis tiesību kopums nekādā veidā nedod nekādas tiesības ģimenēm ar bērniem. Tā kā viņi turpinās vērsties tiesā. Tas, ko mēs dzirdam no šīs likuma projekta pakotnes pretiniekiem, protams, viens skaļākais arguments ir tieši viendzimuma pāri. Un arī šonadēļ mums intervijā bija tieslietu ministri Ines Lībiņa-Agnere. Viņa teica, ka faktiski ir skaidrots arī pretējai pusei, bet faktiski tie argumenti netiek vispār pat uzklausīt. Kāda jums ir sajūta par šo cīņu par šo pretinieku pusi, kas norāda uz savām vērtībām, protams, arī uz saviem vēlētājiem. Viņi ir devuši tādu solījumu saviem vēlētājiem. Kādas jums ir sajūtas par šīm attiecībām starp šī likuma projekta atbalstītājiem un pretiniekiem? Tieši vakar blakus studijā mums bija, kas notiek Latvijā, tā kā, un bija diezgan spraiga diskusija. Un, diemžēl, mēs esam gatavi iet uz kompromisu jau ilgi un dikti, bet otra puse, diemžēl, nav gatava ar mums sarunāties. Un tas ir iespējams tas nelielais mūsu izņēmums, jo ja mēs būtu diezgan ietiepīgi, tad mēs runātu tikai un vienīgi par šiem 70 dažādiem grozījumiem, bet mēs ejam uz kompromisu. Ja mums pašlaik var piedāvāt 8, tad tas ir labs sākums, ka mums būs šie 8. Bet tas ir tikai sākums. Tas ir tikai sākums, tāpēc, ka ir ļoti nozīmīgi jautājumi, kas ir jārisina, kas ir tiešām ļoti personīgi, emocionāli jautājumi. Ko skatīsim, jo tad šodien tiešām visticamāk šo likumu pakotni jau sāks konceptuāli skatīt arī Saeimas deputātu un iespējams pēc tam tad 9. novembrī lemtgalīgi lasīmā. Paldies par sarunu un skatāmies, kā lietas virzās tālāk. Paldies.